Čau, esmu Pipars. Mēs gatavosim vistu. Mēs liksim klāt vistas filejai kanēli. Ja izklausās dīvaini, varbūt, bet sapsola būs ļoti garšīga. Kā arī būs citrona miziņa, un mēs šīs te vistas kotletes, mēs viņas taisīsim tā kā vistas stilbiņas. Tad mēs uzliksim uz kanēļa stanziņas to kotleti, un tad viņi varēs tā ēst. Esmu spicākais eksperts, esmu huligāns virtuvē, esmu pētersiļu partizāns, Mīklas meistars. Tad tas, ko mēs tagad ātri izdaram, sagriežam visu nedaudz mazākos gabalos, lai mums būtu vienkāršāk to visu sablendēt. Nepieliekat pārāk pilnu, bet man šķiet šeit visa tā fileja varētu salīst, viņš nav tik pilns. Tātad uzreiz sablendējam vistiņu. Tuš! Tagad mums šeit ir jāpievieno garšvielas, mums ir jāpievieno kanēles un ķiploku pulveris. Vienu teikaroti kanēļa, divas teikarotas ķiploku. Visu samaisam kārtīgi. Es kādas 7 stundas ar rokām taisīju makaronus. Ja man nebija pastas mašīna, tātad es ņēmu Mīklas rulli un rullēju to Mīklu, līdz viņa bija pietiekami plāna. Man izskatās, ka es visu esmu samaisījis. Fantastiski jau tagad smaržo pēc ķiplokiem un kanēļa. Tagad ar mitrām rokām mēs uztaisīsim kotlets. Ar mitrām rokām ir vieglākais veids, jo tad nelips maltā gaļa pie pirkstiem. Ieveidojam viņu aptuveni tā, kā izskatītos vistas stilbiņam gaļa, un tad tālāk mēs vienkārši ieliekam iekšā šo te. Kaut kā tā. Nebaidamies tā kārtīgi izspiest šito gaļu, tāpēc, ka mums vajag, lai viss tas gaiss, kas būtu iekšā, lai viņš tiktu ārā, lai mums būtu pēc iespējas kompaktāka tā kotlete, un lai viņa vienkārši nebruktu. Ja? Esmu pamanījis to, ka es pieļauju citu kļūdas, ja es to cilvēku pazīstu. Nu, pieņemsim, ja es dodos ciemos pie kāda. Taču, ja es ēdu kāda šefpavāra taisīto ēdienu, ja esmu kafejnīcā, man blogera būšana ir nedaudz sabojājusi to spēju vienkārši izbaudīt ēdienu. Jo esmu sācis piekasīties pie katras mazākās lietas, pie katras mazākās nepilnības. Varbūt es to nekad nevienmēr pateikšu, bet es noteikti pamanu, ja tur ir kaut kas ne tā. Bet saviem draugiem es parasti ignorēju tās nepilnības, un es par to otrreiz nedomāju. Tagad mēs huligānēsim. Es nezinu, kā tas sanāks, bet mēs mēģināsim, mēs līdz beigām cīnīsimies, lai šitas citrons būtu šajā receptē. Pagatavot recepti bez krāsnes. Es taču esmu kečupa komandieris. Esmu gurķu grāfs, esmu marināto sīpolu maestro. Es jebko varu, esmu huligāns virtuvē. Tā, receptē bija rakstīts 180 grādi, 20 minūtes. Krāsnes ir nopīkstējusi un šādi izskatās rezultāts. Šādi te izskatās tiešām pēc tādiem stilbiņiem.